Re, viss ēters ir te! Kaspara Ozola ceļš uz zinātni aizsākās bērnībā, kad viņš kopā ar savu tēvu palīdzēja savā pamatskolā organizēt diskotēkas. Kopā ar tēvu taisījām pastiprinātājs, taisījām miksera pults, lai varētu nodrošināt šo tehnisko ekipējumu, lai varētu rīkot diskotēkas, jo tajā laikā aparatūra bija dārga un uztaisīt pašam bija daudz vienkāršāk, lētāk un, ja godīgi, nemazāk slikti. Pēc vidusskolas pabeigšanas Kaspars devās studēt elektroniku Rīgas Tehniskajā universitātē. Tālāk jau ceļš veda uz elektronikas un datorzinātņu institūtu. Zinātnē viņš ir ļoti radošs, tādā ziņā, ka viņam patīk apgūt jaunas lietas, nebaidās no jaunām tematikām, dažādos projektos. Pieiet ļoti droši, zina, ka, ja vajadzēs, iemācīšos, apgūšu un spēšu izdarīt. Kaspars ir labākais organizētājs, ko es pazīstu. Ja vajag balīt, viņš to norganizēs, visus draugus sasauks un viss notiks. Kā zinātnieks, ja vajag lai projekts vai kaut kāds zinātnisks virziens virzītos priekš, viņš to norganizēs, visu sasauks, visu sakārtos. Pētījumu virzieni, ar ko Kaspars strādā, ir dažādi. Kādu laiku institūtā nodarbojies ar elektroauto tehnoloģiju izstrādi, konkrētāk strādājis pie bateriju, piedziņas un komunikācijas sistēmām. Šobrīd viņš kopā ar kolēģiem rada tehnoloģijas pašbraucošiem automobiļiem. Sākām darbu pie autodrive projekta, kas bija tehnoloģijas attiecībā uz savstarpējo mašīnu komunikāciju, lai mašīnas var savā starpā sazināties, pieņemt kopīgus lēmumus satiksmē, piemēram, kā šķērsot luksaforu vai teiksim, kā veidot rāvējslēdzēju principu un nodrošināt drošu komunikāciju starp automašīnām. Tālāk jau tad mēs sākām strādāt pie tehnoloģijām, kas ir domāts apkārtējās vidas uztverei ar redzamiem lidariem, kamerām, radariem un citām tehnoloģijām, lai tad atpazītu apkārtējo vidi. Tehnoloģija izstrāde un pētījumi notiek sadarbībā ar autobūves industriju. Mēs sadarbojamies ar tādiem lieliem ražotājiem kā Volvo, Audi, BMW, Maserati, Škoda. Tie visi ir mūsu partneri. Mēs kopā realizējam Eiropas ambīcijas attiecībā uz nākotnes pašbraucošiem auto. Kaspars skaidro, ka šobrīd kopā ar kolēģiem institūtā strādā pie tehnoloģijām, kas reāli uz ielas visdrīzāk parādīsies nākamo 5 līdz 15 gadu laikā. Visvairāk man aizrauj īstenībā iespēja strādāt plec plecā ar Eiropas top līmeņa zinātniekiem. Aizrauj tas, ka mēs varam radīt jaunas lietas un ka mēs varam radīt lietas, kas nodara apkārtējiem sabiedrībai. Iespējams, tieši Kaspar un viņa komandas radītās tehnoloģijas nākotnē būs visos pašbraucošajos auto, nodrošinot to, lai tās droši varētu pārvietoties apkārtējā vidē, atpazīstot gan dažādus objektus, gan ceļazīmes un marķējumus, gan luksaforu signālus. Uldis Birziņš, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.